Re, viss ēters ir te! To nevar aizmirst un nevar arī izsāpēt. Šodien Zolitūdē ar ziediem un svecēm pieminēja pirms 9 gadiem notikušajā traģēdijā bojā gājušos un cietušos. Un tolaik tieši šajā dienā sabrūkot lielveikala Maksima, dzīvību zaudēja 54 cilvēki, vēl ļoti daudz tika ievainoti. Un vairāk Vitas Anstratas sižetā. Ir pagājuši jau 9 gadi, kopš šeit Zolitūdē pār cilvēku galvām sagruva lielveikals Maksima, laupot 54 dzīvības un daudzus ievainojot. Bet cietušo un bojā gājušo tuviniekiem tas šķiet tik nesen. Pirms 9 gadiem mēs šeit zaudējām savu mammu. Mēs esam 3 māsas un vidējā māsa kopā ar mammu tovakar gāja uz veikalu. Māsa izdzīvoja, bet mammas mums diemžēl vairs nav. Viņa nomira pie saldējumu stenda. Man bija 12 gadu. Toreiz mēs daudz kavējām skolu, bija bēres, tad 40 dienas kopš nāves, viss tas laiks mums bija ļoti sarežģīts. Skolā gan mūs visādi atbalstīja, taču nācās ļoti strauji pieaugt. Pēc pirmā nogruvuma abām mājās palikušajām māsām no sveša numura piezvanīja 3. māsa Diāna. Kliegusi nav varējusi pateikt, kas noticis. Daniela uzreiz devās turp. Neviens nevarēja pateikt, ka sagruva jumts. Neviens. Un es aizvien vainoju apsargu. Nu nedrīkst pieļaut, ka veikalu apmeklē cilvēki, kad visu laiku skan signalizācija. Palīdzot izglābties citiem, dzīvību drupās zaudēja arī vairāk ugunsdzēsēji glābēji. Kā katru gadu ar sirēnām viņus piemin dienesta kolēģi. Avārijas signalizācijas traģēdijas dienā labi atceras Ināra. Viņa lielveikalā strādāja. Tur nomira mūsu kolēģi, kasieri. Jūs tieši Maksimā strādājāt? Jā, Maksimā. Es strādāju zālē, biju izgājusi uz rampas un tieši tad tas arī notika. Inārai paveicās, palīdzējusi evakuēties arī citiem, lai gan pirmajā brīdī nebijis nojausmas, cik tas viss ir nopietni. Šodien traģēdijas vietu klāj ziedi, sveces, cietušo sirdīs saprētas, bet plašākā sabiedrībā notikumi Zolitūdē lēnām aizmirstas, saka biedrībā Zolitūde 2011. Jūs redzat, šodien ir sniegs pilns, pagaidu piemineklis, joprojām nekādas pastāvīgas atceras vietas. Ja notiks brīnums, tad varbūt tas memoriālais parks tomēr būs uz 10. gadsimta kartu, bet pagaidām cietušu vidū tādas cerības nav. Lēnām finišam tuvojas arī krimināllietas iztiesāšana 2. instancē. Apgabaltiesas spriedums varētu būt gatavs nākamgad. Vita Onstrate, Zigurds Eicēns, Latvijas televīzija.